You'll need this. You remember how to use it? Yeah, it'll come back to me. Abran todas las puertas. Hector, you do that, and you'll start a goddamn riot. Exactly. Háganlo. Stay close, Sam. Ir pagājuši vairāki mēneši kopš Uncharted Legacy of Thieves Collection izlaišanas uz PS5, kas atjaunina 6 gadus veco Uncharted 4 ar dažiem neliejiem vizuālajiem uzlabojumiem, taču piedāvā ievērojumu veiktspējas uzlabojumus. Kopš tā laika datoru spēlētāji ir pacietīgi gaidījuši, kad Uncharted beidzot nonāks personālo datoru veikalu katalogos, jo tā ir viena no pēdējām lielajām PlayStation frančīzēm, kas joprojām nebija pārnesta uz datoru. Pēc dažām nepatīkamām baumām par izlaišanas datumiem, Legacy of Thieves beidzot ir klāt. Uncharted Legacy of Thieves kolekcija apvieno kritiķi labi novērtēto Uncharted 4, A Thieves' End un The Lost Legacy paplašinājumu vienā ērtā iepakojumā. Jā, divas spēles nevis vairāk, kā mums arī interesu šīta vienā no mūsu podcastiem. Žēl, taču Naughty Dog izvēlētās trešās personas asa sižeta piedzīvojuma sērija ir tādu spēļu etalons, kurā apvienot šaušana ar aizraujošu platformeri un mīklu risināšanu, vienlaikas izstāstot aizraujošu stāstu ar precīzi definētiem varoņiem un Hollywoods filmas cienīgiem kinematografiskiem elementiem. Lēmums izlaist tikai Uncharted 4 un tā DLC uz datoru šķita par apšaubāmu lēmumu, īpaši, kad uz platformas trūkst iepriekšējās 3 spēles. Tas man liek saprast, kāpēc daži spēlētāji varētu vilcināties, lai spērt pirmo soli un iepazīties ar sēriju. Pat neskatoties, ka kolekcijā ir iekļauts tikai pēdējās Uncharted frančīzes daļas, personālo datoru spēlētāji var mierīgi spērt pirmo soli Uncharted pasaulē ar Legacy of Thieves kolekciju, nebaidoties par to, ka nepieciešams iepazīties ar sērijas iepriekšējām daļām. Un joprojām lieliski pavadīt savu laiku, pateicoties labi uzrakstītam stāstam no Naughty Dog. Neitina Dreika centiena atrast Henry Avery, leģendārā pirāta dārgumus, notiek vairākus gadus pēc Uncharted 3, kas rada iespaidu par sava veida sērijas uzvara sāpli, nevis kā pilnīgi lineāru turpinājumu iepriekšējām sērijām. Abās spēlēs noteikti ir daudz atsaucis, kas patiks tiem, kuri ir piedzīvojuši Neitina ceļojumu no paša sākuma. Kaut gan cik daudz būs tādu cilvēku, es jums pateikt nemācēšu. Tomēr atzīšu, ka spēles galvenais sižets un stāsts ir tikpat aizraujošs un emocionāls jaunajiem spēlētājiem kā sērijas veterāniem. Taču ņemot vērā, ka spēles frančīzei ir jau 15 gadi, es atzīšos, ka neredzu jēgu šajā apskatā runāt par spēles stāstu padziļināti. Es tieši vēlos koncentrēties uz konkrētās portētās spēles veiktspēju uz datoru. Taču, ja kādam skatītājam ir vēlme pēc padziļināta apskata, droši rakstiet par to komentāros. Uncharted Legacy of Thieves Collection datorā ir tā pati spēle, kas tika izlaista uz PS5 šī gada sākumā, uzlabota 2016. Gada Uncharted 4 un tam pievienotais DLC. Pārējai no konsoles uz datoru nozīmē, ka Legacy of Thieves nāks ar dažiem uzlabojumiem salīdzinājumā ar jau tā iespaidīgo PS5 versiju. Piemēram, nelimitētu veiktspēju un dažiem jauniem vizuālajiem uzlabojumiem, lai papriecātu mūsu acis. Pirms izlaišanas visi PC spēlētāji šaubījās par studijas Iron Galaxy iekļaušanu šajā projektā. Jebkurš datoru spēļu spēlētājs, kurš ir pietiekami piedzīvojis, var pastāstīt par katastrofālo Batman Arkham Knight portu uz PC, kuru vadīja Iron Galaxy. Uzreiz visus nomierināšu. Uncharted gadījumā tas tā nav. Patiešām, ar šo portu Iron Galaxy, manuprāt, varētu droši stāties blakus Nixijas kā viena no labākajiem pārnešanas un atbalsta studijām biznesā. Iron Galaxy vismaz manās acīs ir rehabilitējušies. Uncharted Legacy of Thieves Collections datoru darbojās kā sapnis. Iespējams, tas ir labākais PlayStation ports, kas, kā saka, pat taisno no kastas, ir ar labu veiktspēju. Vismaz personīgi man tā šķiet.
Atkal, ja kādam ir ieteikumi par labāku, droši dodiet man ziņu komentāros vai vienkārši ejiet uz mūsu Discord serveru, parunāsim tur, links ir aprakstā. Spēli es testēju savas nepārāk jaudīgās mašīnas Ryzen 5 1600 GTX 1080 Ti un 32 GB RAM. Jā, zinu, ka ir laiks spērt solis jaunākās paudzes puses, gan procesoros, gan videokartēs, es apsolu laboties. Taču, Uncharted Legacy of Thieves Collection izrādījās izcilt veiktspējīgs ports arī uz manas nepārāk jaudīgas mašīnas. Sāksim ar grafikas izvēli. Legacy of Thieves Collection grafisko iestātījumu ziņā noteikti ir nedaudz mazāks, un ar to es domāju ķeksīšu, slaideru un izvēļņu opciju klasts ir krietni īsāks, ja salīdzināt ar citām spēlēm. Neskatoties uz to, spēle joprojām satur sevī iespēju rediģēt galvenos iestātījumus, kas nepieciešami, lai optimizētu veiktspēju, tādas kā tekstūras, modeļu kvalitāte, anizotropā filtrēšana, ēnas un atspulgi. AMD FSR un NVIDIA DLSS arī ir iekļauti iestatījumos datoru spēlētājiem, kuriem nepieciešams papildus veiktspējas palielinājums. Fani, kuri seko līdzi jaunākajiem PlayStation portiem, ātri pamanīs, ka šīs opcijas ir vienādas ar God of War lielisko datoru portu, kas tika izlaists šī gada sākumā. Vēlos piebilst, ka pat uz GTX kartēm ir pieejama AMD FSR tehnoloģija. Taču izbaudīt un patestēt DLSS opciju varēs tikai RTX karšu īpašnieki. Pēc sarunas ar Interu sapratu, ka DLSS esot labāks variants par AMD FSR, taču par to divu tehnoloģiju salīdzinājumu varat palasīt viņu God of War apskatā. Diemžēl no savas puses es te vairāk neko piebilst nevaru. Kā jau minēju, lietoju GTX 1080 Ti. Kā jau teicu, uz manas mašīnas Legacy of Thieves ar visiem ultra iestāpījumiem un pie izšķirtspējas 51, 23, 14, 40 spēle nekad nekritās zem 40 kadriem sekundē pat visintensīvākajos scenārijos. Taču ar ieslēgtu FSR un nedaudz zemāku renderēšanas izšķirtspēju man izdevās panākt 70 līdz 80 kadrus sekundē. Iekštelpu ainās var sasniegt pat 100 kadrus sekundē, taču līdz 120 kadriem sekundē man tikt neizdevās. Ja ticēt RTX karšu īpašniekiem, ieslēdzot DLSS, var sasniegt vienmērīgus 144 kadrus sekundē, palielinot izšķirtspēju līdz 4K, ieslēdzot veiktspējas jeb performance iestatījumus. Tāpēc pieņemšu, ka jaudīgāki datori ar RTX karti vai nesenu AMD karti var bez problēmām palaist Uncharted augstākajos iestatījumos uz 4K vai pat 8K izšķirtspējas monitoriem. Kopumā šī pārliecinoša veiktspējas izrāda no Legacy of Thieves, jo spēle var pilnībā izmantot gan NVIDIA, gan AMD aparatūru, pat ļaujot mobilajām kartēm ar mazāku jaudu darboties ar izšķirtspēju, kas pārsniec 1440 ar stabiliem 60 kadriem sekundē. Lai gan Uncharted Legacy of Thieves Collection vairuma gadījumu darbojās īpaši labi, tas nevienmēr darbojās ar fiksētu kadru daudzumu, kas noved pie viena cita fakta. Savādi, ka šajā portā nav iekļauta neviena iespēja ierobežot kadru daudzumu līdz jebkuram intervalam. Ir pieejams ierobežojums tikai un vienīgi līdz stabiliem 30 kadriem sekundē. Tas rada problēmu, jo ne visi izmanto G-Sync vai FreeSync monitoru, lai nepieļautu tā saucamo screen tearing, jeb ekrāna plīsumus, kad kadru maiņas ātrums svārstās, izraisot nevienmērīgu kadru ritmu un bojā spēles pieredzi. Pagaidām faniem būs jāmeklē ārējie kadru ierobežošanas risinājumi, lai sasniegtu pēc iespējas piemērotākos kadru maiņas ātrums, vai arī jāsamazina iestatījumi un jāizmanto DLSS vai FSR, lai sasniegtu savu monitoru atsveidus intensitātes ierobežojumus. Vēl jāpatur prātā, ka atšķirībā no daudzām datorspēlēm, kas liek spēlētājiem gaidīt, kamēr šeideri tiks apkopoti pirms ļautiem spēlēt, Legacy of Thieves Collection tikai parāda nelielu paziņojumu galvenajā izvēlnē, norādot, ka spēle veido šeiders, tomēr ļauj spēles sākt, nesagaidot šo šeideru ielādi līdz galam. Es gan ieteiktu ļaut spēlei pabeigt šo kompilēšanas procesu pirms jaunas spēles uzsākšanas. Pretējā gadījumā tie tiks apkopot spēles darbības laikā, kas varētu diezgan pamatīgi ietekmēt veiktspēju.
kā arī brīdina, ka šis process būs jādara katru reizi, kad atjaunosiet savu grafisko karšu driverus. Taču, ja tas netiks izdarīts, Uncharted visu laiku patērēs daudz CPU jaudas. Tas kļūs īpaši aktuāli tiem, kas varētu gribēt šo spēli paspēlēt uz Steam Deck'a. Atgriežoties pie personālā datoru veiktspējas, Uncharted Legacy of Thieves Collection ir visi nepieciešamie rīki, lai iestatījumos pielāgoties jebkura veida datoram, būtu tas vienkārši portatīvais vai super jaudīga gaming stacija. Kā jau varējāt saprast, spēle atbalsta īpaši platus 21:9 un 32:9 monitors, kā arī pilnu tastatūru un PLS vadības pogu rekonfigurācijas iespējas. Jebkurš dators spēlētājs ar PS5 DualSense kontroleri var arī pilnībā izmantot tā adaptīvo pogu funkcijas, ja vien kontrolieris ir pievienots izmantojot USB-C. Turklāt, Legacy of Thieves kolekcija ir pēdējā laika viena no PlayStation portiem bez lieliem bugiem. Līdz šim vienīgais reālās problēmas ar spēli ir nelieli grafiski bugi. Citādi Uncharted ir bijusi pārliecinoša pieredze no sākuma līdz beigām. Beigās gribētu pateikt, ka datoru spēlētājs gaida kārums Uncharted Legacy of Thieves Collection iepakojumā. Ilgi gaidīto Naughty Dog modernās klasikas atnākšanu uz personālajiem datoriem nevarēja izpildīt labāk, piedāvājot izcilu veiktspēju uz dažāda kalibra datoriem. Legacy of Thieves kolekcijā ir divas no Sony labākajām ekskluzīvajām spēlēm no pēdējiem 10 gadiem, un to porti atbilst kvalitātes standartam, ko Uncharted ir noteicis gandrīz 15 gadu darbības laikā. Ja Naughty Dog un tā atbalsta studija arī turpmāk pieliks tik daudz uzmanības un pūlis datoru portiem, tad arī personālā datoru spēlētājiem būs vairāk iemeslu būt daudz satrauktākiem par iespēju, ka Uncharted pārējās daļas būs gatavas pārlikt no TV ekrāniem uz datoru monitoriem kādā brīdī nākotnē. Bet tas jau būs pavisam cits stāsts. Paldies visiem, kas skatījās, spied patīk, ja video patika, dalies ar to ar draugiem un uz drīz tikšanos mūsu SideQuest kanālā.